Gleznotāja Vilhelma Purvīša dzimtās mājas Vecjauži Taurupes pagastā 90. Gadu beigās mantinieki pārdeva muzeju speciālistei Margrietei Lestrādenai no Nīderlandes. Viņas mērķis bija veidot šo kā kultūras vietu ar izstādēm un pasākumiem. Tas ir tas pats, kas mums Rembrandta māja Nīderlandē, un kādam bija jārīkojas. Ko es gribētu, lai šī vieta kļūst par vietu, kur darbojas bērni un jaunie cilvēki. Jo tie ir tie, kuri rokās ir nākotne un kuri var izveidot pasauli labāku. Un padarīt šo vietu par starptautisku satikšanās vietu cilvēkiem, kuri viens otru saprot, jo viņi viens otru pazīst. Jau 2007. Gadā Lestrādena izveidoja biedrību, Purvīša māja muzejs, saņēma arī kultūras mantojuma gada balvu. Šī vieta norādīta Ogres novada turisma ceļvežos. Bet iesniegtie pieteikumi Valsts kultūra kapitāla fondam, arī citi lūgumi pēc atbalsta, līdz šim noraidīti un palikuši nesadzirdēti. Tagad situācija mainījusies. Tās visas lietiņas, kas ir tās vecās, var sākt šitāt skatīties. Te ir skapji, tādi pavisam veci un gulta, kas arī ir krājums. Lestrādena šovasar meklējusi atbalstu pie Imanta Ziedoņa muzeja veidotājiem fonda Viegli un nu pat novembra sākumā biedrības Vilhelma Purvīša mājas muzejas vadību pārņēmusi bijusī kultūras ministre un Nacionālās apvienības politiķe Žanete Grende. Līdz ar šīm pārmaiņām muzejs ticis arī pie valsts atbalsta iespējas 100 000 eiro, caur tā dēvēto deputātu kvotu sistēmu, ko koalīcijas politiķi gan mēģina saukt par budžeta kvotām vai pat budžeta uzlabošanu. Mēs tad vērsāmies tieši tajā brīdī, kad priekšlikums varēja iesniegt. Man arī pirms tam bija saruna ar kultūras ministru Nauru Puntulu, un viņš konceptuāli atbalstīja ideju. Un mēs vērsāmies pie vairākiem deputātiem un frakcijām, un tā sākotnējā summa bija daudz lielāka, tie bija 240 000, jo tas darāmo darbu apjoms, kas tur ir jādara, ir ļoti liels. Pirmais ir krājuma glābšana, otrais ir pētniecība, un trešais ir komunikācija un izglītošana. Tātad šie 100 000 ir paredzēti šīm funkcijām. Bija krietni lielāka tā sākotnējā summa prasītā, un tad mums bija aktīva komunikācija arī ar biedrības pārstāvjiem, faktiski arī man personīgi bija šī komunikācija, kuras skaidroja, ka nav cerības pārliecināt koalīcijas partnerus un panākt šādu atbalstu, un kas būtu tā summa, ar ko mēs varētu muzeja darbību uzsākt, bet tāpat laikā, lai tas būtu ar kaut kādu ticamību, ka par to būs iespējams vienoties. Dzinters apliecina, ka kolēģis aicinājis nākt ar priekšlikumiem tādu projektu finansēšanai, kas atbilst apvienības vērtību uzstādījumiem. Šis ir tikai viens no vairāk nekā 40 atbalstītajiem priekšlikumiem nākamā gada budžeta projektam, kurus iesnieguši Saeimas deputāti no koalīcijas partijām. Un lai arī tos parakstījuši vairāku partiju pārstāvi, ir skaidrs, ka lielākoties aiz katra no tiem stāv konkrētas partijas vai deputāta iniciatīva. Taču nav neskaidri zināmu principu, kad un kā pieteikties pie deputātiem ar lūgumu pēc budžeta atbalsta, nedz arī kritēriju projektu atlasei. Iespējams, lielāko lomu nospēlē tieši kontakti ar politiķiem. Starp atbalstītajiem priekšlikumiem ir 70 000 eiro biedrībai Open radošais centrs, kā izveidojusi 13 patvērumu centrus ielu jauniešiem dažādās pilsētās Latvijā. Pavasarī tas bija, tad es aicināju visus Saeimā pārstāvēto frakciju pārstāvjus atnākt mums ciemos. Tas ir īstenībā diezgan skumji, bet patiesībā pie mums atnāca Anna Čakš tikai. Viņi iztiek no ziedojumiem un brīvprātīgo darba. Iepriekš atbalstu valstī nav prasījuši, baidās, ka līdz ar šādu finansējumu nāks arī prasība identificēt klientus, kas ielu bērnus atturētu no centru izmantošanas. No viņa teiktā var secināt, ka deputāte Anna Čakša mudinājusi viņam uzrakstīt iesniegumu budžeta komisijai. 70 000 eiro aizies telpu nomas sekšanai. Mana pirmā atbilde bija nē. Ja, jo es teicu, ka es no mūsu puses neko nemainīšu, jo līdz ar to mēs zaudēsim to savu jēgu, mēs nespēsim vairs pilnvērtīgi pildīt savu funkciju.
Un tad man tika pateikts, nē, tas ir vienreizējs atbalsts. Tas ir vienreizējs atbalsts, kur mēs saņemam. Un patiesībā tad man tanī brīdī gan man vairāk nebija ja, tur divu domu. Ja. Nu, kāpēc nē, es rakstu iesniegumu Saeimas budžeta komisijai. Jā, un skatāmies. Jaunā vienotība budžetam virzāmos priekšlikumus apspriedusi frakcijā un vienojušies par atbalstu biedrībām, kas nodarbojas ar sociāliem jautājumiem. Šīs organizācijas ir tās, kas strādā caur komisijām. Šīs nav kaut kur izrauta no kaut kurienas maziņa, kas vienam specifiskam jautājumam. Mēs visi vienojamies, ka tādas, kas strādā pa visu Latviju un ir aktīvas un jau ir runājuši par palīdzību. Atbalstītajos budžeta priekšlikumos redzamas lielākas un sīkākas vajadzības dažādās pašvaldībās. Piemēram, jaunie konservatīvie ierosinājuši 270 tūkstošus eiro piešķirt tehniskajam projektam sanatoriju kompleksa Mežciems atjaunošanai Daugavpilī. Ēka nu pat kā atgriezusies pašvaldības rokās. Bet Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš labklājības ministru Gati Eglīti uzrunājis viņa vizītes laikā Daugavpilī, kad kopīgi apmeklējuši arī šo vietu. Jaunie konservatīvie rūpējušies arī par reliģisko organizāciju vajadzībām un vairāki priekšlikumi jaunu uzņēmumu organizāciju plānu finansēšanai. Tas līdzīgā veidā pie atbalsta tikušas arī pērn. Tas ir tāds darba process, kurā piedalās atsevišķi ministri, tie, kas ir tieši piedalījušies budžeta izstrādē, cilvēki, kuri ir ar īpašu izglītību, ar padziļinātu izpratni par budžeta sastādīšanas jautājumiem, tie tad arī ir bijuši tie, kas ir piedāvājuši tos prioritāros risinājumus, kurus būtu vērts iekļaut, papildināt un dabūt arī atbalstu. Vairāku pašvaldību pārstāvju sarunā ar de facto atzīst, ka kaut kādā mērā lobija darbs, lai tiktu pie papildu atbalsta no budžeta, notiek regulāri. Valkas mērs Vēns Armands Krauklis par atbalstu stadiona atjaunošanai 48 tūkstošiem eiro runājas ar deputātu Juri Pūci. Aiz Krauklis novada mērs Leons Līdums sakās nezinām, kurš labvēlas pamanīs, ka viņu kultūras namam tek jumts un ierosinājas piešķirt 50 tūkstošus. Pats prasīs nēsot. Jūs neredat, ka tas ir tā kā nu, pa partijas līnijas sarunāts? Diemžēl neredzu, jā, tāpēc, ka man nav bijis neviens mājiens un arī tagad neviens nav pieteicies. Varbūt, ka turēs kādu stāvu deputātu, es nezinu. Rēzeknes novads ar Saeimas deputātu atbalstu cer tikt pie 50 tūkstošiem stāvlaukumu izbūvēja pie kapiem Viļānos, ko kārtojas viens no domas deputātiem. Varakļāni meklējuši palīdzību, gandrīz 55 tūkstoši, lai iekārtotu tikko izbūvētās telpas pansionātam Stirnienē. Tas bija mūsu kaut kad iesniegta ideja, ka mums tas ir nepieciešams, un acīm redzot, šis bija tas brīdis, kad bija iespēja izlīdzēt ar šādu atbalstīšanu. Attīstībai par priekšlikumos dominē pašvaldību vajadzības Aizkrauklis, Bauskas, Līvānu, Viļānu, Varakļānu, Valkas. Nu, faktiski visas iniciatīvas, ko saņēm, es arī devu iespēju tātad pārējo frakciju vadītājiem viņas redzēt, un iepriekš nebija nekāds atlases, es neveicu nekādu atlases, es neveicu kādā to funkciju. Man interesē tieši, kā jūs iekšēji partijā atlasījāt tos priekšlikumus. Tas ir atkarīgs no deputāta iniciatīvas. Respektīvi, katrs deputāts kaut ko ieteica? Var ieteikt un darīt. Arī, protams, ministri piedalījās, jo nu, tas tāds kopīgs darbs, kur ir. Pagaidām deputātu priešlikumi atbalstīti par nepilniem 2 miljoniem eiro. De facto aplēs liecina, ka valdošo partiju pieprasītās summas budžetā ir samērā līdzīgas – ap 400 tūkstošiem eiro katrai.